jau visiem. Tātad, šis būs vairāk eksperimentāls video, kāpēc jūs runājat ar čomu, teiksim tā, un runājam par tām līmēm, kas ko kā, un cik ilgi es līmēju, cik ilgi viņš to līmi tur, un. Bet, ienāca prātā ideja, uztaisīt testu reāli šīm trijām līmēm. Mums ir gorilla brūnā līme, kipa vai kruta, nu, cik viņa kruta, nezinu. Tad mums ir gorilla baltā līme, koka līme, un mums ir kaut kāda diāla, tā kā PVA līme reāli, cik viņa ir veca, nav nejausmas, ā, termiņš sen ir beidzies vēl labāk. Nu, nekas, noderies, ne, pamēģināsim. Maksimums, tā, žūšanas laiks 30 minūtes, maksimālais stiprums var iegūt pēc no 24 līdz 68 stundām. Sanāk tā, ka saliekam līmēt un gaidam 2 dienas. Nep. Doma ir pagaidīt kaut kādas 45 stundas, jo šai līmē viņi arī saka, ka pēc 2 stundām plus mīnus var noņemt klampus nosti. Ā, nē, open working time vispār reāli jau var strādāt pie 10-15 minūtes. Sakalts ir no stundas līdz 2. Pilnībā sacietējis viss ir reāli pēc sūtas, viens dienas, teiksim tā. Un šai, kas mums ir rakstīts, vispār neko nevar saprast. Tātad, pusstundas laikā. Nu, nezinu gan. Nu jā, bet pilns kjūrs, tāpat tās ir 24 stundas. Tad brūnā, baltā un PVA. Ko mēs izdarīsim? Paņēsim 3 dēļas reāli. Un, kur man kāds sampliņš ir? Dēlīti! Ko tu man esi dēlī? Nāču pie tēta, nāču dēlī. Tātad, tas būs vienkārši tests. Ideja kāda būs. Es ņemšu ozolu. Viens šāds dēlis, un nākošais būs pielīmēts šādi. Un visi trīs dēļi būs salīmēti vienādā attālumā, un saspiesti visi būs kopā ar vieniem klampiem, lai nemainās tur saspiedums stiprums un viss pārējais. Un temperatūra mums ir, cik mums zilti ir. Reāli 22 grādi iekšā ir. 22 grādi. Līmes ir stāvējušas vairākas stundas jau, teiksim tā, istams temperatūrā. Un vienkārši paskaties, cik liels var reāli viņas noturēs. Jo, kad es viņus salīmēšu, domāju, vienkārši tā te pieskrūvēt pie galda. Šādā veidā vai šādā veidā. Un liksim visu kantelītes. 5, 10, 15, 20 līdz kaut kādu 50 kg. Paskatāmies. Būs interesanti varbūt, cik liels var izturēs un kuru līme ātrāk padosies, teiksim tā. Es domāju, ka labāk būtu, ja viņi stāvētu diennakti, bet nu, es diennakti negaidīšu, es pagaidīšu pāris stundas, jo ko es parasti daru? Ja es izmantoju šo līmu vai šo līmu, pēc 2-3 stundām es jau, teiksim tā, sāku to lietu, jo tā es, piemēram, vai es līmēju palieknīšu vai dēlīšu visu reāli, vai tā kā šim, tā kā makrofleks tās putas viss ir, jā. Tā kā viņas ir sakaltušas un riktējos ar dēlīti, bet izdomāju tādu vidā, kur teikt, ne? Davai sazāģējam dēlīšu un palīmējamies un gaidam rezultātu. Tātad ir sazāģēts, šeit būs brūnā, būs baltā un būs PVA un tikai šī daļa būs salīmēta. Un šī būs pieņemta, šie būs gan jau pieskrūvēti pie galda, un šeit mēs liksim virsū svariņu un skatīsimies. Mēs brūnai vajagot ūdentiņu nedaudz, man nav spreja pudela, tāpēc es tāpat uzlikšu višķiņu un liekam virsū brūno. Salīmēsim visu un paskatīsimies, atstāsim uz pāris stundiņām, tad mums redzēsim, kas mums beigās sanāks. Vai tad ir viņām starpība, vai tad nav viņām starpība? Nu, goņauka, ir viņām starpība. Tā, brūnā būtu. 10 cm tieši tā. Tad ņemam balto. Tā visu līmu iztērēšu. Nevajag tur daudz to līmu. Paskatīsimies, kas mums tu beigās sanāks. Un likšu viņus visus uz vienu klampu. Un paņemsim PVA, kurē termiņš beidzies. Šausmas. Vai dievs, tā kā majonēze. Tāda uzreiz tāda lēta liekas, teiksim tā, nu tāda ritīga lēta. Pirks tikai nosmērē. Nu ko? Tad klamposim kopā, lai visi mums ir vienādi.
Līnijas man ir šeit. Nu, ot tā te. Tagad viņš reāli, atkal reāli, kas man ir ar to reāli? Visu laiku reāls, tu tak esi reāls. Klampi nav, o-o. Es visu klampus izmantoju. Upsī. Tādēļ, kad Oskars ir izmantojis visus klampus, mēs iespiedīsim viņus šeit vienkārši. Tā, lai tiešām ir vienādi. Pat raki iespiedu. Gribās tā, lai tiešām sanāk tas testiņš mums. No, es nesalīmētu otrādāk, tad es ņirkšu pats par sevi. Vārdies, vārdies. Nu va, buļamēņi būs, ritīgi pievilksim un atstās uz pāris stundām. Va tā, krasava. Un ko, gaidam? Kā jūs domājat, kur līm būs stiprāko? Man vakardien nebija laika, tāpēc viņi nostāvējuši jau, nozinu, to pie 30 stundām. Nu, viennozīmīgi ilgāk pa diennakti. Tad es viņus vienkārši pieskrīju pie galda, teicu uzliku dēli un doma likt ir visu dēlim svaru. Paskaties, cik viņš izturās. Dīža daudz man nav, 10, 20, 30 kg, un tad es varētu kaut ko vēl virsū uzlikt. Nu. Skatīsimies, sāksimies ar parasto līmi. 10 kg. Es gribu redzēt, pie cik kilogramiem izjuks. Turās. Next one. Sāpīgi būs, kad kritīs pašam uz kājām. 20 kg. Vēl projām tur. Dāvies galvas nesaplies kaut ko. 25. Normāli līme PVA. Reāli, atkal reāli. Auč, tas gan nebija smuk. Es solo uz savu virsmu. Tātad. PVA līme izturē 30 kg. Bļāviens, šito gan nevajadzēja salaust. O, tas bija domāts projektiņam. Pats vainīgs, ka mātā viss. Nu, va tā. Viens neizturē. Ceramies klāt pie nākušā. Davai. Šito mēs ņemsim ārā. Galvenais rips nesalaust. Paņemt nākošais visu šito malā. Savādāk te kaut ko tiešām es salauzīšu. Jā, 30 kg priekš PVA līmes. Tādā veidā. Labi, pat šķiedu neizrāvi, es pēc tam jūs parādīšu tuvāk. Ņemam nākošo un skatāmies, kas mums sanāca un augšā. Tā, kur mums bija caurums, tajā pašā vietā uztiesam caurumu. Tas, ka man nav vairāk svaru, kantos kaut kur jāatbūs noklēt, ko uzlikt virsū. 30. Nu, normāli. Diži ilgi arī viņš nenostāvēja, bet nu. Tātad, beidzinam tālāk. Ai, nabaga ripiņa, bija skaisti ripiņa nekas. Sačinīsim kopā tapiņā. Tātad, baltā gorillas līme. 10 kg. O, grīdā coķi uztaisīja. Nekas. 20 kg. No, es apakšā pašam nelīstu. Viņa būs labi. 25 kg. Tur, vēl tur. 30. Man liekas, PVA labāk turēja. Tātad, 30 kg. Starpība nekāda. Tā, es visu grīdu salauzīšu, viņa bija maķi ir ārā. Atradz, ko darīt. Jā, un šim. O, šim izrāvu šķiedru ārā. Ko mēs pēc tam apskatīsimies. Tā. Jā, šim ir tiešām izrāvu šķiedru ārā. Jo viņi visi ir ozoli, visi vienā sausumā, viss nekas viņiem neatšķirās. Tātad. Nu, brūnā gorilla līmīte. Vai tad viņai būs starpība vai nebūs? Kā jūs domājat? Es ceru, ka viņi izturēs vairāk pa 30 kg, bet, nu. Man liekas, ka viņām dižā starpība nav, ja materiāls viss ir savs, teiksim tā, un temperatūra istabas ir darbnīcas, piemēram, ir normāla, tad, man liekas, ka baigā starpība īstumā viņai nevajadzētu būt.
Nu, brūnā līnija. Ui, bļau, viņš tā tiešām savā viņš kantās. 10 kg. Divdesmit, kaut kas jau krakšķi. Pirkstiem neuzmest. 25 kg. 30 kg. Cik ilgi noturēs? Tur var vēl kaut ko uzlikt. Tātad brūnā ir labāk, viennozīmīgi. Ko mēs varētu uzlikt? Man nav nekas tāds. Labi tur. Tiešām labi tur. Vajadzēja vēl kādam svariņam būt. Uzliksim šito kubiņu. Viņš svara aptuveni, nu, kādu 3 kg. 33 kg. Tur! Ļamba! Tur! Kaut ko pasmagāk vajag. Ejam pameklēt kaut ko pasmagāk. Ja godīgi, man nav ko uzlikt īstenībā tiešām. Tu, ko es izdarīju? Es vēl 10 kg nosvēru delīšu. Nosvēru tos delīšu un es ceru, ka viņam nekam nevajadzēja notikt. Bet mēģinām vēlreiz un skatāmies, cik tad izturēs. Es ceru, ka viņš neatslāpa to brīdi, kamēr es biju uzlicis virsū. 20. Kā nesaus pirms laika, ja? 25. Tas varētu būt sāpīgāks kritiens, paiešu labāk malā. 30. Un liksim dēlīšu virsū. Dēlīšu 10 kg. Varbūt izturēs 40 kg. Vai lai te dēlīšu nenokrīt. Labi tur. Nākošais, ja kaut ko tādu dar, jādara bišķi zemāk, tāpēc, ka negribas grīdi salauzt garažā. Ļoti laba gorillas līme ir. Šitais kritiens būs ļoti sāpīgs. 40 kg izturēs. Nopietni. Pēdējie. 6 dēlīši. Nu, pašam virsū būs jākāp drīz. Wow! Teiksim tā, izturēja. Kamera dzīva? Dzīva. Izturēja tuvu pie 38 kg. 8 kg vairāk īstenībā nekā pārējās līmes. Un šeit arī izlūza vairāk ārā. Ripas vesels. Vesels. Dēles nav vesels. Viņā pārdzīvos pa dēli. Jā, nu, baigā starpība nav. Nu, tādā ziņā ir 8 kg starpība. Tā ir ļoti liela starpība. Paskatīsimies tuvāk. Ui, kaut kas nāks teiks, ka mēs tu trokšņo, ka tu lauzi garas kopā. Netrokšņo, bērns spēlējās. Vai ne? Tātad, šeit mums ir brūnā. Krūvītes. Šeit mums ir baltā. Jā, brūnā tad tomēr ir ļoti labi. Kaut gan es īstenībā skatījos par šo līmi, tā īstenībā nav PVA, man liekas. Viņa vienkārši ir Dial Outdoor līme, tipā General Purpose. Un te arī īstenībā rakstīs to, ka ūdens izturīgi. Tad es domāju, ka es nezinu, kāda viņai ir cenas starpībā ar šo balto līmi, bet šī dārga. Bet, nu, tiešām. 38 kg, 30 kg. Bet nu šī izģērbās ļoti ātri uzreiz, kā uzlikt tā, no, kad pašredzējāt. Paskatāmies šos. Un šis bija, tas bija tas, un tas bija tas. Šeit ir tā PVA līme, pilnībā nekas no šķiedras nav izrauts. Šeit ir baltā gorilla līme. Arī diži nekas nav izrauts. Nu, bišķiņ ir. Tas pats jau vien ir šīm abām. Tad jūsu ieskats par līmi, kuru labāk izmantot. Man liekas, ka tā baigā starpība nav. Tu ņem gorilla līmi vai tu ņem kaut kādu dialu, kas varētu būt pat īstenībā lētāk. Es nezinu, cik viņa nākotīgi. Būs jāpaskatās īstas pēc. Vot tā. Eksperimento. Grīdā coķi, kā uztaisīja. Nē, nu nav coķi. Nu, tas kaut kā pielīmē būs labi. Tā kā tāds cilvēk. Paldies, ka skatījāties. Gribat vēl kādu eksperimentu redzēt, piekomentēt. Kaut ko izdomāsim, ne? Čau visiem.